Nu, Elijas, kas tu būs jahta, mums ies garām, ja? Jā, un tagad nāk! Kas tur nāk? Galīgi slīpi, skaties. Ar bērniem iekšā! Un tur jau sēdzi, ka ir liels makots! Mēs tur daudz smats jāpēc, tu tur sacensi kaut kā. Oho! Ir sacensības laiks! Regatē? Uhu, ir sacensības laiks! Kuģis kaut kāds nāk tur. Vēlējiem slīpā pjaktiņā! Kā jūs iedevi jūsu jaunu šovu? Neku prāmis ir kaut kāds? Jā, jaunais vislāk. Baigi daudz jahtas, taču tur tās maziņās. Kā apmēr 5% ir no Norvēģijas tās no atkotas kuģošanas. 80%? Nē, ko es jau? Tas satiksmē, tā kā uz brīvības jau Rīgā. Saguri, jā? Kā jūs ir redzēju, ka šeit var pakot? Aizkariņi. Mēs pēc varam pagulājumies, varam visi darīt šitajā pašajā jaktā. Mums pēc ir... Nu, Elīza, tev šodien vārdiena ir, jā? Jā. Ko tu dari savā vārdienā? Kur mēs braucam un ar ko mēs braucam? Pilna mute? Ajah! Ajah, tā braucam uz Oslo! Paši! Juhu! Sex fight rock'n'roll! Un parādi viņai tu? Again? Jāstūrē, nevar tā. Vienkārši. Hello! Čiki-piki-piki! Piki-piki! Čiki-piki, visi piki! Kā ir tā ģirds? Jā, viņš aizskars! Viņš grib apšūt ap stūri! Šitas ir garšīgais labiņies sirs! Siermaize bez sviesta! Ņemīgi! Ņemīgi! Tur vien Nu, Elijas, kas tu būs jahta, mums ies garām, ja? Jā, un tagad nāk! Kas tur nāk? Galīgi slīpi, skaties. Ar bērniem iekšā! Un tur jau sēdzi, ka ir liels makots! Mēs tur daudz smats jāpēc, tu tur sacensi kaut kā. Oho! Ir sacensības laiks! Regatē, jā? Uhu, ir sacensības laiks! Kuģis kaut kāds nāk tur. Vēlējiem slīpā pjaktiņā! Kā jūs iedevi jūsu jaunu šovu? Neku prāmis ir kaut kāds? Jā, jaunais vislāk! Baigi daudz jahtas, taču tur tās maziņās. Kā apmēr 5% ir no Norvēģijas tās no atkotas kuģošanas? 80%? Nē, ko es jau? Tas satiksmē, tā kā uz brīvības jau Rīgā. Ko es jau redzēt, mēs produkstādā gājām iekšā tā vasarā. Pa vienu kanālu man ir bija ilda. Tur tuču tā kā pa brīvības jau. Tur kaut kāda
10. Jā. Saguri, jā? Kā jūs taču redzēju, ka šeit var tāpēc? Aizkariņi. Mēs pēc varam pagulājumies, varam visi darīt šitajā pošajā jaktā. Mums vajag tās te. Kā tā bija? Kāds debesis smukas. Baigi smieklīgi izklausas. Kas te? Tā. Viss tik mīrīgi. No, aizgāja kaut kādu jahtu, aizgāja garām. Wow! Te mums kaut kas brauc virsū, te viens, te vēl kaut kāds, te vēl ir 11 tūkstoši. Gurinieki visādi. Viņš brīdina nu, par bīstamību. Ja tu tādu satiks, MHD. Tas ir prāms kaut kāds. Te ir klausies. Traki. Šī tik daudz. Lielais burinieks kaut kāds. Sacensības notiek onkaļiem. Pamāja onkaļiem arī. Nevis saprast. Mēs tagad trešā vietā esam vai kurā?